Es par šo naudu varēju sev nopirkt visādus gardumus, bet labāk ziedošu bērniem, kam to tieši vajag. Es ar šo naudu noziedošu bērniem, lai gan es varēju nopirkt cepumus. Sākumā bija dažādas idejas braukt palīdzēt dzīvniekiem patversmē un kasīt lapas un senioriem palīdzēt, bet beigās mēs visi klasi novienojāmies, ka tomēr palīdzēsim cilvēkiem, kam tas ir vajadzīgs vairāk. Nolēmām labāk to naudu ziedot labdarībai, nekā aiziet uz veikalu un nopirkt nevajadzīgus našķus, tāpēc mēs gribējām ziedot bērniem, kuriem tas vairāk nepieciešams, lai viņi var izveseļoties. Mēs esam sportisti, mēs esam ļoti aktīvi, mums ir ļoti maz laika, mums varbūt nepietika labo darbu nedēļā laika. Iet kaut ko ārā darīt, tīri fiziski un laiku tērēt, bet mēs savu kabatas naudiņu liksim kastītē un ziedosim kādam bērnam, kam ir lielas problēmas, un mēs ziedosim viņam šo naudiņu, lai viņam varbūt būtu tikpat laba dzīve, kāda patreiz ir mums visiem. Tas ir tikai viens no labajiem darbiem, kas šonedēļ tiek paveikts Gulbenes novada vidusskolā. Organizācijas Palīdzēsim LV labo darbu nedēļā iesaistījušās visas skolas klases. Labo darbu nedēļa ir kā impulsi darīt labāk, darīt vairāk un palīdzēt citiem neprasot, ko tad es iegūšu no tā. Iesaistās visi, paldies vecākiem par atbalstu, paldies skolotājiem par sadarbību un, protams, vislielākais paldies ir pašiem skolāniem. Ar prieku paveikti tiek apkārtējās vides sakopšanas darbi, sarūpētas dāvaniņas aprūpas centra iemītniekiem un apciemoti seniori, sagādāta palīdzība dzīvniekiem un iepriecināti līdzcilvēki, kas naudas izteiksmē lielākoties neprasa neko, taču sniedz patiešām tik daudz. Mēs iepriecinājām dežurantas skolas, mēs gribējām vienu apkopē, bet sanesām tik daudz ziedus, ka varējām visas dežurantas iepriecināt ar ziediem. Jums vajadzētu redzēt to pārsteigumu, par ko man ziedi, par ko. Tas ir tās emocijas, ko bērni saņem un ceredz, ka es izdaru nedaudz, bet saņemu priekš sevis daudz. Ja nākt ārā, grābt lapas, tas taču ir grūti, vieglāk ir sēdēt telefonā. Ir grūti, bet tas ir vērts palīdzēt citiem cilvēkiem. Mēs visi priecīgi to darām, mēs tiešām gribam palīdzēt citiem un uztaisīt spožāku vienu dienu. Atnāk skolotājs no rīta un tu redzi, tev pie durvīm ir piesprausta otrās klasītas bērna ar roku rakstīta zīmīte jauku dienu vai tu esi lieliska audzinātāja vai novēli tikai pasmaidīt un tas jau rada šīs pozitīvās emocijas un, protams, arī lielākie darbiņi. Iniciatīva ir nākusi gan no vecākiem, palīdzot ar idejām, gan no audzinātājiem un, protams, uzklausītas ir pašu bērnu idejas. Jo, kā uzsver direktore Linda, svarīgi, lai labais darbs, ko bērni paveic, patiesi saista un iepriecina arī pašus bērnus. Un tas šeit patiešām ir jaušams. Jā, mums ļoti patīk labos darbus darīt, un mēs darām šo prieks dzīvnieciņiem, kas atrodas patversmē. Mēs taisam no drēbēm, nu, vecajām, kas ir mums par mazu vai par lielu, gultiņas viņiem. Patiesībā iniciatora idejas autori bija bērnu vecāki, tā kā visi jau nāk no ģimenē. Un tas ir vēl viens brīdis, kad bērni var parādīt šo savu labo gribu, iejūtību un šī konkrētajā gadījumā pret pamestiem dzīvniekiem. Viņi visi to dara ar ļoti interesi un redzat arī ar aizrautību. Protams, kāds no sabiedrības varbūt domā, nu tad tikai labo darbu nedēļā mēs darām labos darbus, bet tas ir vēl viens iemesls, kā veicināt šos labos darbus. Ja? Un katrs padarītais labais darbs, manuprāt, rada vēl nākamo. Cilvēki, protams, būs pretī arī ļoti jauki, un viņi nedomās, ka tu esi tas cilvēks, kurš nekad nepalīdz. Tas ir vienkārši jauki, ka tu redzi, ka cilvēks ir priecīgs, ka tu viņam esi palīdzējis. Visnotaļ priecīgi būs arī Gulbenes skolotāji, jo labo darbu nedēļas ietveros viņi tiks pie īpaši iekārtotas telpas. No šīm palatēm mēs domājam taisīt mēbeles skolotāju istabai, jo viņa ir ļoti tukša un šīs palates mēs ieguvām no ziedojumiem. Un mēs visi ļoti priecīgi, ka mēs varam palīdzēt skolotāju istabai kļūt savādākai nekā tā ir visās pārējās skolās. Svarīgi jau šajā labo darbu nedēļā ir sajust, kurš tad ir lielāks ieguvējs, tas, kurš dod vai tas, kurš saņem un radīt to tiešām prieku, pozitīvismu mūsos visos ar šiem mazajiem prieciņiem, jo agrāk mēs gājām talkās, mēs palīdzējām siena talkās, kartupeļu talkās, gājām bietas visi kopā rāvām. Šobrīd tā nav un varbūt mūsu bērniem šis ir tāds tiešām stimuls saskatīt apkārt, kam ir vajadzīga palīdzība un iet un darīt. Pie tam ar pārliecību, ka darot kopā, var izdarīt vairāk labu darbu. Sandra Zariņa, Elvis Cāzers, RedTV.